Thank you.
Tāda pati no sejas izskatās no malas ļoti vienkārši. Kas tur paņem nogās koku un viss. Bet īstenībā tas ir ļoti sarežģīti. Un lai dabūtu kvalitatīvus un kvalificētus strādniekus mežstrādes darbam, konkrēti operatorus, konkrēti šis operators ir harvester operators, tātad viņam ir no valsts puses ir vajadzīgas tiesības traktora tehnikas ar F kategoriju un plus vēl arī zināšanas par visu mežstrādi, par visu mežsaimniecību ir vajadzīgas. Un šīs zināšanas ir viss sarežģītāk iegūt Latvijā. Jo konkrēti tā kā harvesteri un forvadari operatori notiek pēdējās gados tik apmācības. Un tas darbs, ko mēs veicām iepriekšējās gados, mēs paši apmācījām harvesteristus un forvadaristus. Tas ir grūti, tas ir tehnikas laušana, bet tas ar laiku pierādījās, ka tas vispareizākais ir, kad cilvēkiem... ka viņi paši mācās un paši lēnām tiek pie saviem rezultātiem un ka mēs arī spējam viņu novērtēt. Vienkārši, kad par mežstrādes operatoru kļūt nevar, to rada laiks. Un, lai to laiku panāktu, tātad ir jāstrādā, ir naturāli jāstrādā, ir lai no sanāktu pa profesionāli. Šie cilvēki, kas man strādā, ir profesionāļi. Tie arī turās pie darba. Viņi izprot, kas ir mežs, kā jāstrādā, kāpēc jāstrādā. Jaunie darbinieki, kas nāk tirgu prasīt darbu, ar viņiem ir problēmas. Ir lielas problēmas. Gribēšana ir, varēt nevar. Cilvēciņi ir izgājuši skolas, bet skolas nav dējušas tādas zināšanas, lai varētu pilnvērtīgi es uzņēmumā laist iekšā ar visu atbildību un lai notiktu mežstrāde. Tātad daudzi cilvēciņi paši atsakās no darba, neturpina vairāk, jo saprot, ka tas ir smags, grūs darbs. Daudzi cilvēki nespēja to darīt. Viņi ir, nu, sliktais variants ir, ja, kad viņi ir nu, jāpalūz no darba atstāt. Ka viņi vienkārši neizprot un nemāk to darīt. Bet situācija smaga ir. Tieši strādājošiem ir kvalitatīviem, kvalificētiem strādniekiem ir problēmas. Mājas ražošanas procesa sastāv no tā, ka tiek vispirms zāļu materiāls izžāvēts, pēc tam viņš tiek defektēts, tas nozīmē, tiek izaidētas ārā visas bojātās materiāla vietas, kas ir gan trupes, gan zāri, kas ir pietiekami daudz mūsu platuma grādos augušajam materiālam. Pēc tam viņš tiek audzēts garumā līdz 7,5 metriem. Un šie saudzētie garumā dēļ tiek pēc tam audzēti biezumā un veidot sev līmbrusas. Šie 7,5 metrīgas līmbrusas ir pats viens no labākajiem izmēriem tīri priekš tālākas buļbū ražošanas. Pēc tam tiek veikta profilēšana, tas nozīmē, tiek veidots profils pašai guļbū, lai siena turētos uz sienas, tas nozīmē, lai katra rinda turētos uz katras rindas. Un pēc pēdējais process ir tīri dažādu frēzējumu iestrādi, kas ir sākot no šķērsiena, no stūra savienojuma, no pārsegumu sīs iesēžam, gan arī dažādi cita tipa pieslēguma veidiem, kas ir konkrētajā projektā. Like you said, it has a wooden construction. So when it was constructed, it was very important that the wooden material shouldn't get wet. So they had to put up a giant tent over the whole construction site in order to keep it dry during the whole building erection phase. So that was also something they had to come up with. The framework is wooden, but then this is facade or something. The structure is wooden. Yeah. And I think it's not easy to see if you don't know it, but I think when we walk into the entrance, I think. The other house I would like to talk a little bit about.
little bit different, but that's what helps the model. And I think if you should mention something about the cost and so on, the figures I've got is that they calculated that this by using passive house technology and wooden construction, it has been estimated to be about 10% more expensive if they should have used ordinary techniques, so to speak. So 5% from the passive house technology, making it more expensive than 5% due to the higher cost for using wood. Is it the same figures you have? Yes, that is, and the LCA calculation says this is one thing also you could mention that it's individual measuring every plant, and you could read your what you are using all the time to feedback from the LCA. Also you could say that the total energy is split up with 15 for the heating, the water 25, and electricity is 10. So heating is not the main, the hot water is the source. But also then you have a heat exchanger from the sewage water with the incoming cold water. This is not so good payback, no. But it's an interesting technology. But it's not that very bad. It's something like 20 years in direct payback. Ražošanā ir patreizējā apjoma, mēram, mēs saražojam kaut kādus no 60 kubiem skaidrs nedēļā. Tas pilnīgi pietiek, lai mēs nodrošinātu vasaras periodā un arī ziemas periodā saules pamatus procesu, tas ir apkuri un galvenais, kas ir materiāla žāvēšana. Un tāpēc mums ir, mēs šīs skaidrs arī pārvedam tālāk tīri skaidru pašētājiem. Tā, ko jūs redzat, šī ir katlu māja, visā mēs viņā izmantojam pašas ražotās skaidas, tālāk tiek uzkarsēts ūdens, un ar to mēs apsildām galveno kārtu kaltes. Katlu jauda ir 1,8 MW, un ar to mums pilnībā pietiek arī ziemas augstākajos mēnešos, lai nodrošināt savu darbību, gan apsildīt visu tāpus, gan arī nodrošināt nepārtrauktu materiālu žāvēšanu ar papildus jaudu. Ir, protams, arī viņam tam katlam papildus jauda. Tas ir nākotnes idejās, lai mēs varētu attīstīt termokoka ražošanu. Un līdz ar to mums būs nepieciešama tīri pilnīgi visa šī katla jauda. This ash comes from a fluid bed boiler, which are the best boilers to often the big plants use fluid bed, and it makes a very well burned ash. And as it is well burned, it hardens, and the process in the ash have a very good and fast process. Kasvavad siin edasi. Ega ma ei usu, et me hakkaks oma metsamaal midagi meeletult teistmoodi tegema, nagu on siiamaani tehtud. Et tegelikult on ju metsamajandamise traditsioonid on pikad ja seda teadmist ja oskust, kuidas metsaga ringi käia on aastasadade jooksul olnud. Et eks see nii jääb, et me kasvatame puid ja kuskil Lõuna-Euroopas kasvatakse tomateid ja ma arvan, et see rolli jaotus jääb suures plaanis küll nii paika. Kui sellest lähemast, võib-olla sellisest 10-aastasest perspektiivist rääkida, siis see, mis meil jutu sees võib-olla ka esile tuli, et seda metsade hooldamismahtu, seda peab veel kasvatama. Eriti erametsades veel rohkem neid hooldustöid tegema,
puude harvendamine ja tegelikult meil on vaja ka metsa, võib-olla need vanu metsa kuivendussüsteeme rohkem korda saada ja metsateede võrgustiku parandada, et erametsades just, et see on, need on sellised olulised investeerimiskohad Eesti metsa. No ma pigem oleksin optimistlik, aga mitte midagi ei juhtu üleöö, et või siin aasta kahega saamegi kõik ilusaks ja korda, aga suund küll sinna poole, et mõned aastat tagasi Soomes käes üks kolleeg, ühe metsaühistu juht ütles hästi, kui oli need Soome metsi tükk aega vaadanud, et on kohe näha, et soomlased kasvatavad metsa ja meil mets lihtsalt kasvab. Aga midagi parataks, me peame ka veel rohkem sinna metsa kasvatumisime juurde liikuma, jättes muidugi teatud metsad ka looduslikule arengule. Ega meil tegelikult rangelt kaitstavate metsade pindala metsandus arengukava kohaselt peab tasu 10% olema, et tegelikult seda metsa, kus nüüd loodus ka oma soodu ainult toimetab, ega neid on ka, ma arvan, üldse piisavalt. Et aga muudes tulundusmetsades, eks seda...